Labdien, Ines! Irēna jau 23 gadus ik nedēļu var auto veikala durvis un apgādā pagasta ļaudis ar pārtiku un pirmās nepieciešamības precēm. Un kā pati atzīst, lielai daļai no klientiem ir teju kā ģimenes loceklis. Vai neko nevajag, viņi pati zina, ko visiņiem teikt. Mammai sveiciens, Juri! Es guļu mājās slima un es uztraucos vairāk par saviem tantukiem. Viņām taču nebūs ko ēst. Irēna RTV norāda, Somā līdz ir arī zāles, jo nākas saskarties ar gana sūro ikdienu laukos un neparedzētiem apstākļiem, jo īpaši viensētās, kur palikuši tikai sirmgalvi. Es atbraucu pie tantuka, kura nedzird. Loģiski viņai telefona nav, jo viņa jau nevar viņu lietot. Tantuks dziļā mežā stāv mani gaida vienreiz nedēļā un raud, jo viņai mājās nomiris dēls. Un viņa nezin, ko iesākt. Un tad es veicu sociālā darbinieka darbus. Oi, nerunājiet! Man vecam cilvēkam tas ir, zinīt, tā kā krusts pie debesīm. Vislabākais, kas var būt. Irēnas lielais atbalsts jau vairākus gadus ir šoferis Juris. Ar viņu ceļu Irēna jūtoties droši. Labu laika sprīdi braucu arī vienu savādus. Un tur jau tie ceļa apstākļi nav savādāki, nebija savādāki. Tur bija tādi paši vai 90. Gadu vidū bija vēl trakāki tie ceļi. Irēna arī mūsu filmēšanas grupu pabrīdina vilkt laikapstākļiem atbilstoši sapavas un paskatīties, vai mašīnā ir kārtīgas ziemas riepas, jo lauku ceļi esot neprognozējami. Autoveikalam, diemžēl, šīs ceļa posmas, braucot ārā no kāda pagalma, nav bijis pa spēkam. Jurim nākas rakt, bet Irēna jau zvana un meklē traktoru. Par laimi gan izdodas tikt ārā pašiem, bet ceļi bija un joprojām ir lielākais izaicinājums. Ceļi ir briesmīgi. Esam cik reizes salauzuši mašīnu un norāvuši dažādas detaļas apakšā salauzuši, jo ir neizbraucams, sitamies kā varam. Ko mēs pensionāri darītu, te bies pakadu ceļu, līdz ceļam, kamēr mēs aiziesim veikala, te nav. Kā veselība turās? Kas tas bija? Nu, kamēr nav to mīnusu, tikmēr mēs braucam, bet plusu jau var nekādu nav. Un ja vēl kādi pagasti mums prasa samaksu, kaut kādu mistiski lielu vēl samaksu, par ko? Par to, ka mēs pildam funkciju sociālā darbinieka, lai tie jūsu pagasti iedzīvotāji neiznīktu un galīgi nenomirtu. Bet būsim sēdēt pie loga akurāti un gaidīt. Autoveikals maršrutā dodas 4 reizes nedēļā. Garākais dienas brauciens esot ap 200 km. Ja kāda ķībele pa ceļam, mājās atgriežoties krietni vēlā vakara stundā, bet darbs esot jāizdara. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Artis Super, RTV.